Silmalas pagasta garnicā noslēdzies vērienīgs starptautiskais projekts – veikti Silmalas pirmskolas izglītības iestādes siltināšanas un rekonstrukcijas darbi, ko realizē ASV bruņoto spēku virspavēlniecība Eiropā, sadarbībā ar ASV vēstniecību Latvijā un Rēzeknes novada domi. Tad šī projekta ietvaros tika renovēts Silmalas bērnu dārs. Kopumā veikti darbi, kas saistās ar siltināšanu, gan jumta nomaiņu, gan fasādu siltināšanu un durvju bloku nomaiņu, kā arī ēkas cokola pamatdaļas siltināšanu. Un es ceru, ka tiešām šis projekts nav vienkārši tikai infrastruktūras uzlabošanas projekts. Tas ir projekts, kurā ir apliecināta šī sadarbība starp valstīm, sadarbība starp cilvēkiem. Un kā jau uzsvēru, bija svarīgi arī, kādā veidā šie cilvēki savā starpā sociālā vidē komunicēja, kādā veidā viņi apmainījās ar pieredzi strādājot šajā objektā. Pirmoreiz ideja par šādu projektu nepieciešamību radās jau 2008. Gadā, bet tobrīd atsaucība no pašvaldību puses nesot bijusi tik liela. Taču pēdējos gados līdzīgi projekti jau realizēti arī citur Latvijā. Primārais programmas mērķis ir nodrošināt militāriem inženieriem apmācības iespējas. Viņi šeit valstī atrodas savu ikgadējo mācību ietvaros, viņi strādā kopā ar Latvijas militārajiem inženieriem un attīsta savas prasmes. Ikdienā šie cilvēki nav karavīri, kas skraida par lauku ar ieročiem. Šie ir profesionāli būvnieki, kas arī ikdienā ir inženieri, strādā arī būvniecības nozarē. Projekta finansējums no ASV puses sastādīja vairāk kā 150 tūkstošus dolāru. No Rēzeknes novada pašvaldības tika atvēlēti vairāk kā 40 tūkstoši eiro. Taču rekonstruētā sākas atklāšanas pasākumā ASV ierēdņu uzsvera, ka projekta lielākais iegums nav mērams naudā. Pirmkārt, vēlos pateikties Latvijai, ka uzņemat mūsu atbalstu, ko esam saņēmuši, un sadarbība ir bijusi brīnišķīga. Šis projekts deva iespēju mūsu Nacionālās gvardes inženieriem pielietot savas darba prasmes īstā projektā, kas cerams kaut nedaudz uzlabos Latvijas visdārgākā resursa – bērnu dzīves kvalitāti. ASV inženieri ir ne tikai varējuši izdarīt kaut ko labu Latvijas bērniem, bet arī iemācījušies ļoti daudz jaunas prasmes no Latvijas militārajiem inženieriem. ASV inženieri ieradās Silmalas pagastā rotācijas kārtībā uz divām nedēļām. Kopumā Latvijā strādāja 4 inženieru vienības. Mūsu karavīri darbam tika izvēlēti arī balstoties uz viņu dzīves vietu, lai atvieglotu ASV kolēģu integrāciju lokālajā vidē. Viens no otra mācījāmies. Tas, ka varbūt viņiem varbūt, nu, nedaudz nepierastāka kultūra, lai gan patiesībā tieši, kas attiecās uz šo te amerikāņu, kontingentu, kas bija, viņa lielākoties bija lielākā daļa bija no Mičiganas, kā arī virsvadība viņa bija no Mičiganas štata, kur arī daba ir salīdzinoši līdzīga Latvijas dabai. Un rezultātā es neteiktu, ka būtu liels kultūras šoks. Gan Latvijas karavīri, gan ASV inženieri atzīst, ka darbs esot bijis smags. Bija jāstrādā aptuveni 12 stundas dienā, darba temps bija ļoti raids, bet savstarpējā komunikācija un projekta rezultāts ir tā vērts. Ja mēs runājam par latviešu karavīriem, tad latviešu karavīriem lielākais iegūms ir pirmām kārtām valodas zināšanu nostiprināšana, otrām kārtām citu valstu kultūras izprašana, kas ļauj paplašināt viņu redzesloku attiecībā uz vispārējo cilvēciskumu kā tādu. Kā arī, protams, vēl viens iegūms ir tieši šī te partneru attiecību stiprināšana ar citu valstu karavīriem. Vienmēr ir interesanti strādāt ar citu kultūru un iziet ārpus rāmjiem, pie kuriem esi pieredzis, kā arī iemācīties daudz dažādu lietu, kā arī mācīties savādākā veidā nekā ierasts. Es no sirds izbaudīju šo pieredzi un ceru, ka šādi projekti atkārtosies, jo es noteikti tajos piedalītos. Bija interesanti. Es gan neredzēju īpaši daudz no pašas valsts, jo mēs bijām ļoti aizņemti, bet bija jāstrādā garas stundas, un tas bija tā vērts. Pateicība un pieredze noteikti bija tā vērta. Šāda veida sadarbība ne tikai veicina Latvijas infrastruktūras labiekārtošanu, bet arī praktiski trenē militāros inženierus darbu izpildē, kā arī ļauj iepazīt kultūras un atrast jaunus draugus. ASV militārie inženieri atzina, ka noteikti gribētu atgriezties Latvijā un vairāk iepazīt mūsu valsti. Šāda iespēja varētu arī rasties, jo šobrīd notiek Rīgas rehabilitācijas centra, mēs esam līdzās rekonstrukcijas projekta izskatīšana.